Re, viss ēters ir te! Lai no kara šausmām bēgošajiem Ukrainas iedzīvotājiem pie mums mazinātu risku saskarties ar bīstamo infekciju, arī bēgļiem ir iespēja saņemt poti pret Covidu. Pagaidām interese ir neliela. Plašāk Vita Anstrate. Brīdī, kad jābēg no kara šausmām, distancēšanās no citiem cilvēkiem un sejas aizsargu maskas lietošana var būt pēdējais, par ko cilvēkam satraukties. Un tomēr tas var radīt negatīvas sekas, brīdina speciālisti. Ņemot vērā milzīgo stresu, ko Ukrainas bēgļi ir pārdzīvojuši, viņu organisms varētu būt uzņēmīgāks pret Covidu un varētu veicināt lipīgā vīrusa tālāku izplatīšanos plašākā sabiedrībā. Skatoties mītnes zemē, gan arī tad bēgļu patvērumu vietās, nu ne visur ir iespējams ievērot arī distancēšanos. Tātad šie faktori arī, protams, paaugstina riskus, līdz ar to tas arī var veicināt, protams, pieaugumu. Rekomendācijas saglabājās, kā arī līdz šim, ja cilvēkam ir saslimšanas simptomi, nu tad viņš nedodās sabiedrībā, viņš nedodās arī uz šīm te informatīviem centriem, kur tad gan šis status jāpiesaka. Tomēr droši apgalvot, ka infekciozi cilvēki sabiedriskās vietas neapmeklē nevar, jo pašlaik visus no Ukrainas iebraukušos iedzīvotājus pret Covidu netestē, vien tos, kuriem ir sūdzības par veselību, un viņi paši arī vēlas un dodas nodot analīzes. Pagājušajā nedēļā fiksēti 18 saslimšanas ar COVID-19 gadījumi Ukrainas bēgļu vidū. Nav gan zināms, cik daudz ir veikuši analīzes. To valsts neapkopo un visas laboratorijas šādu informāciju nemaz nesniedz, vien piebilst, ka samērā nedaudz. Ja mēs konkrētāk runājam par tieši par konkrēto bēgļu ienākšanu Latvijā un uz kopējo epidemioloģisko situāciju, nu jāsaka tā, ka te ir vērojams arī zemes vakcinācijas līmenis, tātad zema vakcinācijas aptvere bēgļu lokā. Ukrainā pret Covidu sapotēti 1,34% iedzīvotāju. Un arī kongresu namā, kur ikdienā uzturas visvairāk ukraiņu bēgļu, nevakcinē. Tikai ārstniecības iestādēs vai pie ģimenes ārstiem, jo atsaucība esot maza. Šobrīd mēs redzam, ka interese tieši attiecībā uz COVID-19 vakcināciju nav ļoti liela, bet tiklīdz kā interese pieaugs, mēs esam operatīvi gatavi uzreiz iekārtot šo vakcinācijas kabinetu. Zinām, kā tam visam būtu jāizskatās, tā ka tiklīdz būs nepieciešami, būsim gatavi vakcinācijas kabinetu organizēt arī turpat uz vietas. Bēgļiem gan izsniedzot informatīvus bukletus par veselības aprūpes pakalpojumiem, taiskaitā vakcināciju, saka Juhņēviča. Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.